Šodien Tetera jeb Stūra mājā satikās Saeimas izglītības komisijas, kultūras ministrijas valsts nekustamo īpašumu un muzeja pārstāvi. Garās sarunas notika visiem sēžot biezās jakās. Namā ir tevi tikpat vēsts, cik ārā. Apkuri gan šeit ir mazākā no problēmām. Ja pavisam drīz netiks izpildītas prasības par ugunsdrošību un netiks veikts stiprināšanas darba pagrabā, okupācijas muzejam telpas būs jāpamat. Saglabāšanas darbiem nepieciešam teju 850 tūkstoši eiro. Un ko darīt ar pārējo ēku, kura ilgstoši stā tukša, nav skaidrs. Vienīgais, par ko visi sanākušie ir viens prātis, muzejam šeit ir jābūt, bet muzejs aizņem mazākā 10% no ēkas. Šeit esmu sapratus, ka šai ekspozīcijai ir jābūt. Līdz šim ir bijis stīvēšanās, vai šajā ēkā būtu jāizvieto publiskais sektors, tātad kādas valsts iestādes vai kapitāla sabiedrības, vai tā būtu atdodama atsevināšanai privātajiem. Kultūras ministrija piedāvā divus variantus. Atsevināt īpašumu, saglabājot ilgtermiņu nomas attiecības ar okupācijas muzeju, vai saglabāt namu valsts īpašumā un piešķirt nepieciešamos 847 tūkstošus eiro no līdzekļiem neparedzētiem gadījumiem. Ministri abus variantus piedāvās valdībā, nenorādot, kurš plāns viņas vērtējumā ir labāks. Tie vienkārši ir divi dažādi politiskās izšķiršanās ceļi, kas ir kopīgs koalīcijas lēmums. Mans uzdevums šeit ir nodrošināt, ka muzejs var turpināt strādāt. Muzeja pārstāvi gan norāda, ka piedāvājumā īpašumu pārdot nav minēta līdzekļu atvēlēšana steidzamajiem darbiem. Šādā gadījumā muzeja darbība būtu atkarīga no jaunā īpašnieka plāniem un steigas tos īstenot. Ja atsevināšanas scenārijā nav paredzēta summa neatliekamiem darbiem, tad ir skaidrs, ka mēs darbu turpināt nevarēsim. Pircēja atrašana arī var ielikt, ņemot vērā mazo interesi par telpu nomu, un termiņš 7. Maijs, līdz kuram jāveic darbi, lai Stūra māju varētu turpināt eksploatēt, arī vairs nav aiz Stūra. Kultūras ministra sola steigu, bet kad varētu būt gaidāms valdības lēmums, neprognozē. Dāvids Frenfelds, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.